Labvakar vēlreiz. Man ir liels prieks par to, ka mēs šovakar esam atkal satikušies kārtējā meditācijas vakarā. Un īpaši prieks par to, ka mēs šovakar varam iesākt vienu jaunu lekciju, un es pat uzdrošinos sacīt varbūt nodarbību kursu mūsu meditācijas vakara ietveros. Kādu ceļu, kurš, ja vien mana intuīcija mani neviļ, varētu ļoti daudziem no mums kļūt par vienu būtisku izrāvienu un vienu būtisku pavērsienu punktu mūsu ticības dzīvē un mūsu meditācijas pieredzē. Jo tas, ko es vēlos izdarīt, ir šajos vakaros, kas mums ir atlikuši pirms lieldienām, un pēdējā lekcija šajā ciklā būs vienu nedēļu tad pēc lieldienām. Es gribu jūsu uzmanību pievērst cilvēka iekšējā tapšanas ceļam un gribētu īpaši uzsvērt, ka nu, ar Dieva žēlastību, ja man tas izdosies, es gribu cerēt, ka atšķirībā no iepriekšējām reizēm, kur mēs vairāk esam likuši akcentu uz lekcijām, uz informācijas uzņemšanu, ka es gribētu pārvēst visu šīs 7 nedēļas līdz lieldienām par tādu mūsu kopīgu iekšējas garīgas pieredzes ceļu. Jo es to gribētu ļoti īpaši uzsvērt, ka tad, kad es būšu nolasījis šīs lekcijas, izgājuši mēs būsim cauri šīm tēmām, tās kļūs par vienu intelektuālu pieredzi, vienu intelektuālu, nezinu, sasniegumu vai tādu interesantu lietu, ko cilvēki varēs noklausīties vai kā savādāk ar to iepazīties, bet es gandrīz garantēju, ka iespaids, ko tas atstās uz mūsu un klausītāju psihi, būs daudz mazāks nekā tad, ja jūs varēsiet atrast laiku un cītīgi atnākt uz šiem vakariem un patiešām piedalīties šajā procesā. Jo tas, ko es gribu darīt, ir, es jums došu lekciju, un tad katrā reizē es dodu līdzi kādu garīgu uzdevumu, ja tā var sacīt, kādu mīklu, par ko domāt. Un tas svarīgākais ir tas pieredzes ceļš tajā nedēļas laikā, kur mēs pacīnamies iekšē ar kādiem tekstiem un kādām tēmām. Un tad mēs sanākam kopā, un mēs varam vēlreiz to pārunāt, un pēc tam ņemt nākamo gabaliņu. Un atkal to rūpīgi pārstrādāt un iekļaut sevī. Un es gribu tiešām pareklamēt šo lietu, draugi. Protams, to ir iespējams arī neklātienē, klausoties lekcijas piedzīvot, bet tas svarīgais ir tas, ka jūs godīgi vispirms pamēģinat paši ar šīm tēmām tikt skaidrībā, un es tūlīt izstāstīšu, kas tas ir. Ka jūs paši mēģinat tikt ar to skaidrībā, un tad tas, ko es saku, var būt viens palīdzošs instruments. Un tas, ko es gribu jums iemācīt, nav nekas tāds ļoti pretenciozs, tas ir vienkārši ļoti, ļoti pretenciozs. Proti, es gribu jums iemācīt mazlietiņ, kā darīt brīnumus, tas nu vēl tā, bet es gribu jums iemācīt arī, varbūt mazliet citām acīm, izlasīt daudz Bībeles tekstus, pilnīgi jaunā veidā ieraudzīt dažus Jēzus darītos brīnumus, un, protams, kā jau sacīju, daudz labāk saprast meditācijas ceļu un vispār kristīgo vēsti. Tā kā apsolījumi tādi nav pārāk lieli vai ne, un tā. Bet nu cerēsim. Un mūsu tēma tātad, beidzot, kurai mēs iesim cauri šajās nedēļās. Es to gribētu izteikt ar tādu mūsu iekšējai lietošanai domātu apzīmējumu, saprotot, ka es varētu provocēt citus cilvēkus, tāpēc uz ārpusi mēs viņus sauksim vienā veidā un iekšēji mēs viņus sauksim mazliet savādāk. Uz ārpusi mēs viņus sauksim 7 brīnumi Jāņa evaņģēlijā. Bet uz iekšpusi mēs viņus sauksim 7 koāni Jāņa evaņģēlijā. Un es apzinos, ka tas ir apzināti provokatīvs nosaukums, jo tas sajauc kopā divu dažādu reliģiju terminus, vai ne? Jāņa evaņģēlijs, kristīgā ticība, Dieva vārds, koāni, attiecīgi asociācijas ar dzen budismu un visu to, kas saistās ar to. Bet es apzināti gribu šo provokatīvo nosaukumu atstāt mūsu iekšējai tādai domai, tāpēc, ka tas labi izsaka manu mērķi. Jo kas ir koāns, kā mēs tūdaļ runāsim vairāk, tas ir viens instruments,
kuram ir viens skaidrs mērķis – panākt cilvēka domāšanas un uztveres maiņu. Un ja mēs tā padomājam, aizsteidzoties esam priekšā, tas ir tieši tas, kas ir evaņģēlija tekstu uzdevums. Panākt mūsu uztveres, mūsu domāšanas, mūsu apziņas izmaiņu. Un šī apziņas mainīšana ir iespējama tikai tad, ja mēs strādājam ar kaut ko, kas no vienas puses ir apbrīnojami pazīstams, un pirmā brīdī liekas, nu es tur visu jau zinu un saprotu, bet tas ir maldīgi. Un tad kādā brīdī tu ieraugi šo pašu tekstu un notikumu kādā pilnīgi jaunā gaismā, un kopš tā mirkļa tas ir kaut kas pilnīgi cits, un tu esi pilnīgi pārsteigts par to, ko tu esi atklājis. Es uzskatu citiem vārdiem sakot, ka Jāņa evaņģēlijs vēlas pie mums panākt šādas būtiskas mūsu domāšanas un uztveres maiņas. Bet kā jau sacīja vārds koāns, nāk no dzenbudismu tradīcijas. Un tur ar to tiek apzīmēts kāda meistara paradoksāls izteiciens, neparasts jautājums, vai arī kādreiz kāds jocīgs stāsts vai jocīgs notikums, kuru tad, kad tu izlasi, viņš tā kā uzdod tev zināmu mīklu, kur viņš kļūst par tādu kā lielu jautājumu, kur tu tagad mēģini saprast, ko šis stāsts nozīmē, ko šis jautājums no tevis jautā, un tu mēģini kaut kā to risināt un atrisināt. Un starp citu, līdz pat mūsdienām, dažas dzenbudismu tradīcijas lieto šos koānus, šādus neparastus stāstus, mīklas, ja gribat, vai garīgus vingrinājumus, ja gribat, kā nu to sauksim, kas tiek mums uzdoti, lai mēs ar tiem cīnītos, un rezultātā, kas ir tas galvenais, nevis mēs nonāktu pie vienas atbildes, bet mēs drīzāk nonāktu pie tā, ka mēs sākam lietas redzēt un uztvert citādi. Jo skolnieks vai māciklis ir nocīnījies ar šo jautājumu, viņš ir visādos veidos mēģinājis atbildēt uz šo jautājumu, un viņš saprot, ka viņš netiek nekur uz priekšu. Vienīgais veids, kā viņš var atbildi atrast, ir, ka viņš mācās kaut kā savādāk lietas uztvert. Un tad tā atbilde atnāk. Tātad tikai no viena cita apziņas līmeņa. Un tas ir tas, kāpēc koāns? Īstenībā tehnisks termins, tas ir vienkārši tehnisks termins, tam nav tik daudz sakara dzenbudismu, kā vienkārši ar šo ideju, ka ir iespējams caur stāstiem un tādām neparastajām skatu punktiem panākt, ka mēs lietas sākam uztvert citādi. Un to, kas koāns ir, vislabāk ir saprast, ilustrējot to ar konkrētu piemēru, un šai sakarībā, protams, ir ļoti daudz koānu, pasaulē viņi ir sakopoti dažādos kopojumos un sarakstītas, kā jau vienmēr biezas grāmatas par to visu, bet ir daži tādi ļoti populāri, un es gribu jums izstāstīt vienu. Un šis viens koāns, viņam ir divas versijas, īsā versija un garā versija, un es jūs tomēr apgrūtināšu ar garo. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka šajā garajā versijā ir arī atbilde uz šo koānu. Tikai kā likums gandrīz neviens, kurš nezinu, uz kurieni skatīties, neredz šo atbildi. Un tas ir, kas ir tas lielais izaicinājums. Tas teksts, jūs saprotat, nav tāds, ko nesaprot. Tad, kad tu zini atbildi, tu viņu lasi un tu saprot, nu ārprāts, nu no pirmā teikuma viss ir skaidrs. Bet, kamēr tu nezini, tu domā, kas tas varētu būt. Lūk, bet noklausoties ko. Šis nav no Jāņa evaņģēlija, šis ir tātad no dzenbudismu tradīcijas. Un tas runā par kādu jaunu zēnu, apmēram 12 gadus vecu zēnu, vārdā Tojo, kurš dzīvo Kenin templī un ir meistara Mokurai. Ļoti svarīgi vārdi. Ja? Mokurai, starp citu, kas tulkojumā nozīmē klusais pērkos. Tas ļoti paradoksāls vārds, vai ne? Mokurai, tātad protežē, viņš varētu teikt, ir šajā templī un tur dzīvo kā jauns zēns tātad. Un tālāk sako pats tātad teksts. Tojo ļoti bieži vēroja, ka vecākie mācekļi katru rītu un vakaru dodas pie meistara uz viņa telpu, lai saņemtu personīgas norādes par meditācijas praksi, kā arī koānus. Kuru risināšana
palīdz apturēt prāta klaiņošanu. Tojo arī vēlējās iemācīties meditēt. Bet Mokurai viņam teica, tev vēl jāpagaida. Tu vēl esi pārāk jauns. Taču zēns bija, bija uzstājīgs un neatlaidīgs, un meistars beigās piekrīt viņu apmācīt. Vakarā mazais zēns devās pie Mokurai, piesit gongu par zīmi, ka viņš ir ieradies, trīsreiz paklanās un apsēžas meistara priekšā. Un meistars viņam saka, tu vari dzirdēt divu plaukstu skaņu, kad tās tiek sasistas kopā. Bet parādi man, kā skan vienas plaukstas plaukšķis. Nu, Tojo mazliet samulst, viņš paklinās, viņš dodas uz savu istabu un sāk apdomāt šo lielo uzdevumu. Un mēs lasam, tā viņam domājot un meditējot, viņš pēkšņi pa logu dzird, ka tālumā dzied geišas un meitenes. Viņš saka, tagad es zinu. Viņš nospried. Nākamajā vakarā, kad meistars viņam jautāja, kā viņš varētu attēlot vienas plaukstas skaņu, Tojo sāka dziedāt šo meiteņu dziesmu. Nē, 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 teica Mokurai. Tas nederēs. Tā nav viens plaukstas skaņa. Tu nesaprats. Nodomājis, ka dziedāšana un mūzika acīm redzot procesam kaitē, Tojo pārvācās uz kādu klusāku vietu klosterī, un tur viņš turpināja meditāciju. Kāda varētu būt vienas plaukstas skaņa? Tad viņš kādā brīdī izdzirdēja, kā no jumta pil ūdens traukā. Lietus, ūdens. Es sapratu, domāja Tojo. Otrā dienā, parādoties meistara priekšā, viņš imitēja ūdens pilēšanas skaņu. Bet Mokurai teica, kas tas ir? Tā ir piloša ūdens skaņa, nevis vienas plaukstas plaukšķis. Turpin meditēt. Mēģin vēl. Bet vēl te Tojo meditēja par vienas plaukstas skaņu. Kādreiz viņš sadzirdēja vēja pūsmu, bet šī skaņa tika noraidīta. Viņš dzirdēja putna balsi, bet arī tā tika noraidīta. Vienas plaukstas skaņa nebija arī sienāža čirkstēšana zālē, Daudzas reizes Tojo devās pie Mokurai ar dažādām atbildēm un skaņām, bet visas bija aplamas. Gandrīz gadu viņš centās saprast, kas varētu būt šī skaņa. Beigās Tojo vairs nespēja izturēt, viņš iegāja patiesā meditācijā un pacēlās pāri visām skaņām. Vēlāk viņš paskaidroja, ziniet, es tālāk vairs nevarēju iet, tāpēc es sasniedzu skaņu bez skaņas. Tojo atnāca pie savu meistē, un viņš bija realizējis vienas plaukstas plaukšķi. Īsā versija, kā skan vienas plaukstas plaukšķis? Mēs zinām, kā skan, kad divas sasit. Kā skan viena? Meditētāji. Jūs jau zinat daudzas atbildes. Bet ļautiet vispirms jautāt man jautāt, ko mums iesākt ar šādu stāstu? Kāds ir tā mērķis? Un jūs noteikti esat dzirdējuši, ka es vairāk esat par to lasījuši, ka paši šī skolas pārstāvis saka, ka koānu nav iespējams atrisināt racionālā veidā. Tam nav pareizās atbildes. Jo mērķis nav kāda intelektuāla atziņa, bet mūsu vēlreiz mūsu domāšanas, mūsu apziņas, mūsu uztveres veida maiņa.
Kā skan vienas plaukstas plaukšķis? Un parasti uz šo jautājumu cilvēkiem neizdodas atbildi ātri atrast. Pirms viņi nav piedzīvojuši vien būtisku domāšanas maiņu. Un tieši tāpēc meistars sākumā šīs atbildes noraida. Un, kas ir ļoti interesanti, es veicu nelielu mikroeksperimentu pirms šīs lekcijas. Es ielūkojos, protams, mātes Google dziļumos un interneta plašumos, un mēģināju atrast atbildi uz jautājumu, kā skan vienas plaukstas plaukšķis. Un es sapratu, ka par spīti visam šī sistēma vēl arvien darbojas. Jo vismaz man praktiski visas sākotnējās atbildes, ko es varēju atlasīt tur kādos fórumos un, zināt, ir tāda jautājuma uzdošanas vietnes, ja, ko tu vai jebkuru jautājumu uzdot, un tad var redzēt, ka cilvēki jau tur ir nomocījušies ar savu plaukšķi, vai ne, un te viņi beigās, jā, ask me, uzrakstīsim, vai ne, nu kā tad, ko tad jūs sakat, tās atbildes ir fantastiskas, ļoti interesantas, un gandrīz visas pilnīgi garām. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņas pēc būtības ļoti atgādina šo Tojo mēģinājumu pirmajā vakarā visu atrisināt ar to, ka viņš atkārto geišu dziesmu meistara priekšā. Jo tie, kas zina atbildi, parasti klusē. Viņi saprot, ka pareizā atbildē sabojās visu lietu. Sabojās šo uzdevumu, jo padarīs to par atmiņas un zināšanu, nevis iekšējas transformācijas lietu. Jo cilvēkam ir ļoti nepieciešams nocīnīties līdz zināmam izmisumam ar šo vienu mīklu, lai, vismaz, kas ir ļoti svarīgi dzenbudismu tradīcijā, ja cilvēkam izdodas atrast vienu patiesu atbildi. Nu, sapcīt ļoti interesanti, parādīt, kā skan vienas plaukstas plaukšķis. Ja cilvēkam izdodas atrast atbildi uz vienu no šīm mīklām, mīklu daudz, bet ja viņš atrod vienu atslēgu, tad tā ir atslēga uz pilnīgi visiem citiem stāstiem. Tātad, respektīvi, ja tev vienreiz tas klikšķis ir noticis, tu zini, kā tas darbojas, un tu vari to attiecināt uz daudzām citām lietām. Un šeit es gribētu izmantot to, ka es neesmu dzen budists, es neesmu nevienam devis kaut kādas klusēšanas solījumus un tā tālāk, Un riskējot traumēt daudzu jūsu dzen karjeru, es gribētu izteikt zinām minējumu par to, ko šis koāns grib no mums panākt. Protams, minējums, vai ne? Viens no fórumu ierakstiem. Skaidrs. Bet es gribu pievērst jūsu uzmanību, ka risinājumam tika piedāvāta viena vienīga metode. Meditācija. Mēs tas sacīja, ja tu gribi zināt, kā skan šis vienas plaukstas plaukšķis. Tad ej un meditē. Un Tojo iet, un viņš meditē, un viņš cenšas, un viņš nevar atrast atbildi. Bet tas, ko mēs tas viņam saka, tās atbildes nav pareizes, tas, ko tu saki, nav pareizi, turpini meditē. Turpini koncentrēties, būt klāt, būt šeit un tagad. Jo šajā meditācijā ir tā atbilde, ko mēs tas gaida. Un mans minējums tā tad ir, kā būtu, ja mēs saprastu, ka šī mīklainā stāsta un jautājuma mērķis ir tieši parādīt tiem, kas to vēl nav pamanījuši, un vienlaikus atgādināt savukārt tiem, kas to jau ir sapratuši un piedzīvojuši. Cik ļoti mūsu prāts spēj lietas sarežģīt. Cik ļoti ātri tas izveido dažādas konstrukcijas, kas mūs aizved tālu prom no lietu tiešās nepastarpinātās uztveres. No dzīves šeit un tagad. Un kamēr māceklis nāk ar visām šīm konstrukcijām, jūs pasklausaties, kā šis Tojo stāsts saka. Nu, šis māceklis domā, nu, aizmirstiet par visu, nu, mēģiniet iedusties viņa vietā. Nu, tagad man ir jādod kaut kāda superīga atbilde. Nu, kā skan vienas plaukstas plaukšķis? Kā? Nu, kā tas ir? Un kamēr viņš piedāvā visādas samākslotas konstrukcijas, sienāzītis, putns gaisā, vēl kaut kas. Piemēram, vienā formā lasīt tās. Vienas plaukstas plaukšķis skan tāpat kā divu plaukšķu plaukstis. Tāpēc, ka viens un divi vispār ir ilūzija un tā tālāk. Un plakni ir viena. Ok. Savs dziļums tajā ir.
Bet mēs tas teikt, jā, bet nu es jau kā reizi teicu, ka tas ir divi plaukas plaukšķis. Nu, labi. Kamēr mēs piedāvājam konstrukcijas? Kamēr cilvēks ir aizņemts pārāk pats ar sevi, savām domām, viņa atbildes tiek noraidītas. Bet tad, kad nepastarpinātā atbilde atnāk, tā pēkšņi kļūst tik pašsaprotama, ka atliek vien brīnīties, kāpēc man bija vajadzīgs tik ļoti ilgs laiks, lai šo atbildi varētu sasniegt. Un tieši tas ir šī koāna mērķis. Radīt šo pieredzi un noturēt mūsu šajā pieredzē. Tātad vēlreiz klausieties uzmanīgi. Lai mēs piedzīvotu to lielo apziņas pārmaiņu, ko mums grib iedot Kristus un ko mums grib iedot visa mūsu garīgā tradīcija, mums ir jāpiedzīvo, ka es lietas redzēju vienā veidā un nemācēju un nespēju viņas redzēt citā veidā. Un pēkšņi es viņas ieraudzīju pilnīgi savādāk. Un tas ir paradoks. Lietas nemainījās, teksts nemainījās, jautājums nemainījās, apstākļi nemainījās, geišas turpina dziedāt. Bet es lietas redzu citādi. Un šeit, starp citu, ir vērts pakavēties pie šī tā vienkārša iemesla dēļ, ka tātad koāns ir ne tikai instruments, ar kuru panākt pārmaiņu cilvēkā, kurš vispār vēl to nav piedzīvojis, bet tas ir instruments, ar kuru mēs varam no jauna atcerēties un noturēt sevi šajā pieredzē. Ja? Tātad vēlreiz izstāstot šo stāstu, cilvēks, kurš zina, uz ko viņš skatās, viņš atcerās to savu iepriekšējo sajūtu. Un atcerās, kā viņš nonāca pie jaunas sajūtas. Un līdz ar to viņš atjauno savā apziņā to pieredzi, kas viņam bija dot. Jo tikai tad, kad mēs pilnā mērā atceramies un piedzīvojam savus svarīgākos apgaismības mirkļus, pārēj no tumsas gaismā, no nezināšanas pie zināšanas, mēs atjaunojam šo stāstu. Un to, cik šis koāns ir pašsaprotams, jūs tūdaļ jutīsiet. Jo tāpēc, kad, kā jau sacīju, atbildi izskanēja. Kā skan vienas plaustas plaukšķis? Kas ir tas mirklis? Kad Tojo piedzīvo vienas plaukstas skaņu. Un jūs varat pārbaudīt sevi. Es pieņemu, ka liela daļa no jums esat dzirdējuši šo koānu. Bet mēs lasam, ka Tojo dažādi mēģina to darīt. Un beigās viņš ir izsmēlis visu. Viņš saprot, ka viņš nevar atrisināt šo koānu. Un tas ir tas mirklis, kad mēs lasam gandrīz pēc gada meditēšanas, viņš apsēžās, un mēs lasam nedalīti, viņš iegāja meditācijā. Nedalīti viņš iegāja meditācijā. Un tā atbilde šeit jau izskanēja, jo ko nozīmē nedalīti iet meditācijā? Taču to sadzirdēja. Viņš sadzirdēja to atbildi, kur ir absolūti pašsaprotama. Un šī atbilde, draugi, ir tā, kas atklāja tev visu pārējo. Jo tu pēkšņi saproti, ka tas, kas no tevis tika gaidīts, ir absolūts godīgums un nekas cits. Tu sadomāji nezi ko. Bet atbilde bija šeit. Kā tad skan viena plauksta? Un redziet, tā ir lieta, par kuru tiešām nav iespējams neko izstāstīt. Jo par to nav jēgas vispār runāt. To tu var nosaukt vārdā, protams. Bet patiesībā mēs tas ļoti pareizi teica. Viņš neteica izstāsti man. Viņš teica, parādi man, kā šis vienas plaukstas plaukšķis skan. Skaties virsū šim notikumam un redzi to. Un tas būs daudz grūtāk, nekā sākumā tev liekas.
Jo mēs nespējam redzēt to, kas ir mums atspriekšā. Mēs to neredzam. Mēs to tūdaļ aizpildam ar sevi un ar savām interpretācijām. Un redziet, tieši tāpēc Koāns kļūst par šo pieredzes aprakstu. Par šo instrumentu, kā nonākt līdz vienai jaunajai pieredzei un vienlaikus kā sev to atgādināt. Atgādināt to, kā es esmu cīnījies līdz izmisumam, mēģinot kaut ko saprast vienā veidā un pēkšņi esmu ieraudzījis to pavisam citā veidā. Nu redziet, un Jāņa evaņģēlijas draugi ir tapis tieši ar šādu nolūku. Tieši ar šādu nolūku. Ļaut mums atklāt Kristu. Ļaut mums piedzīvot to, kas un kāds viņš bija. Evaņģēlijs pats saka, šis viss ir rakstīts tāpēc, lai jūs ticētu un pie ticības nākuši jūs iegūtu dzīvību viņā. Protams, kā jau sacīja, kristietība nepazīst jēdzienu koāns, bet tā pazīst pašu šo pieredzes ierosināšanas un aktualizēšanas instrumentu. Un Jānim tam ir cits vārds. Viņš to nesauc par koānu. Viņš nesaka, es jums iedošu 7 koānus. Bet viņš saka, no visiem brīnum stāstiem, kas ir stāstīti, es jums iedošu 7 Jēzus izteicienus, ļoti mīklainus izteicienus, un 7 Jēzus darbības, kuras katra ir uztverama 2 līmeņos, pa vecam un pa jaunam. Un kamēr tu redzi pa vecam, tu viņu redzi pa vecam, un tu neko citu neredzi, kā tikai to, kas ir pa vecam. Un tad tu viņu ierauga pa jaunam. Un tu pēkšņi redzi viņu pilnīgi savādāk, un tu brīnies, kā es varēju neredzēt. Tad, kad tu esi to piedzīvojis, tad tu pēc tam to atceries. Un šo pārmaiņu, šo instrumentu, kas veic šīs pārmaiņas, tad Jānis sauc par semēja zīmēm. Speciāli izvairoties no vārda taumatā, kas ir tāda brīnuma. Jēzus nav taumaturgs, viņš nav brīnumdars, bet viņš rāda mums zīmes. Ja tu mācētu šīs zīmes izlasīt, ja tu varētu atminēt to mīklu, kas viņās ir ielikta, tu mācītos brīnumus darīt, svētos rakstus saprast, meditēt, ja vēl saprast, kas ir Kristus. Te ir atslēgas. Šīs zīmes. Interesanti, ka Jānis negrib aprakstīt mums visu, ko Jēzus ir sacījis vai darījis. Viņš to eksplicīti saka, ka viņš nav ne biogrāfs, ne vēsturnieks. Viņš vienkārši mums atgādina zīmīgākos brīžus, tos notikumus, kuros atklājās vien jauna pasaule, ko Jēzus mums ir atnesis. O, nē, viņa vienmēr šeit ir bijusi. Jēzus mums viņu ir parādījis. Un kā šo jauno pasauli vēl labāk izteikt, kā caur šīm 7 zīmēm, kas simboliski atbilst 7 pasaules radīšanas dienām, kur sākumā tev pirmo reizi kaut kādi pirmie pavarās priekškari, kur tu, ja jūs sapratīsiet zīmi par vīna ūdens pārvēršanu vīnā, jūs sapratīsiet kāzas kānā, ja jūs varēsiet caurupt šo koānu, tad pārējie kritīs kā domino viegli salīdzinoši un būs tikai precizējoši un papildus gaismu. Jo šeit ir tas pamatlieta. Tas, kas saprot šo, saprot visu. Pirmā zīme. Pasaules radīšana. Pirmā nošķiršanas no gaismas, starp gaismu un tums. Un pēc tam, protams, tas tiek papildināts. Un beigu beigās pati lielākā zīme, kas nav starp 7, ir Kristus augšām celšanās. Jaunas pasaules sākums. Nu, lūk, un tas, ko es gribu izdarīt, ir speciāli saglabāt intrigu. Speciāli jūs mocīt mazliet, bet es došu arī dažas atbildes, cik nu es to spēju saprast. Bet es gribu tad turpmākajos vakaros ar jums kopīgi runāt par šo kristīgās iniciācijas vai domāšanas maiņas ceļu, kurā Jāņa evaņģēlijs mūs vada.
Jo šīs septiņas zīmes tiek savienotas ar septiņiem es esmu vārdiem, kurus Jēzus par sevi saka. Es īsi nosaukšu septiņas zīmes, lai jums ir tāds bišķiņ pārskats. Pirmā zīme ir ūdens pārvēršana vīnā, kāzas kānā. Otrā zīme ir slimā galminieka, respektīvi galminieka slimā dēla dziedināšana. Trešā zīme ir slimais, kurš guļ pie Bedzats dīķa, viņa dziedināšana. Ceturtā zīme ir 5000 cilvēku paēdināšana. Piektā zīme – Jēzus staigā pa ūdens virsu. Tur jūs gaida daudz ļoti interesanti pārsteigumi. Es jums iemācīšu staigāt. Labi, tas tā. Sestā zīme ir aklā vīra dziedināšana. Un septītā zīme ir Lācara pamodināšana no mirušiem. Un tam atbild septiņas esmu vārdi, kur Jēzus par sevi saka, es esmu. Piemēram, viņš saka, es esmu vīna koks. No kuru zīmi tas attiecās? No ūdens pārvēršana vīnā, loģiski, vai ne? Viņš saka, es esmu dzīvības maize. Ilustrācija 5000 paēdināšana. Viņš saka, es esmu pasaules gaisma. Ilustrācija aklā vīra dziedināšana. Viņš saka, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Lācara uzmodināšana. Es esmu durvis. Un slimais pie Bedzats dīķi, kas tulkojumā nozīmē avju vārti, tiek izvests dzīvībā. Tātad mums ir šie mīklēni no izsacījumi. Ja mēs pievēršam uzmanību šiem Jēzus vārdiem, ja mēs mēģinam redzēt un saprast, ko tad viņš gribētu to pateikt, parādās šis mīklēnais, jā, koāna veidīgais raksturs. Nu, iedomājieties, kam ir jānotiek, lai cilvēks sacītu, es esmu durvis. Nu, jūs vienmēr, nu, nav tā baigi ikdienā, zin kā, cilvēks saka, es skapis. Nu, skaidrs, ka mēs saprotam, tas ir kaut kas pilnīgi jocīgs. Tā ir milzīga uzdrīkstēšanās. Mēs esam ļoti pieraduši, nu, dzīvības maize, to jau mēs zinām, jā, nu, dzīvības maize, nu, kas nezin, kas, bet arī jocīgi tomēr, vai ne? Kā tas ir iespējams? Ko Jēzus to grib pateikt? Tie ir dīvaini izteikumi. Kurus mums liekās, ka mēs saprotam? Un tad mēs tas sakām, Vai mēs sakam, bet nāc, nē. Kamēr tu nonāc līdz atbildē? Jo no racionālā viedokļa te ir ļoti daudz jautājumu. Un tāpēc Jānis mums rāda šīs zīmes, brīnumus, kas patiešām ir brīnumi, taču pavisam brīnumainā vārda nozīmē tie ir brīnumi. Tie nav tādi brīnumi, kādi parasti mēdz būt brīnumi. Tie tiek aprakstīti tā, ka mūsu vecā domāšana pirmajā brīdī tiek pamatīgi samulsināta. Mums liekas, mēs saprotam, un reizēm mēs kaut ko nesaprotam. Un līdz ar to šiem notikumiem, šīm zīmēm cīnoties, mēs panākam pārmaiņas mūsos. Tātad nepastarpināt vēlreiz. Tas faktiski jau ir sākās uzdevums nākamajā nedēļā. Proti, mērķis ir, līdzīgi kā šajā stāstā par Tojo, tas mērķis ir panākt nepastarpinātu realitātes uztveri. Nu, pamēģināsim, nu, lūdzu, pamēģināsim, saspringsim, pasēdēsim pie šiem tekstiem tā, it kā mēs viņus dzirdētu pirmo reizi. Ļoti vienkārši mēģināsim uztvert to, kas tur ir rakstīts. Nu, cik vienkārši tas ir iespējams. Un tā mēs pavingrināsimies iet šajā ceļā. Un es jums varu teikt, kā to vienmēr ir sacījuši visi lielie gudrie. Jo lielāks būs sasprindzinājums, jo brīnišķīgāks būs atslābums. Respektīvi, jo lielāks ir pūles pieliktas, jo skaistāks ir tas mirklis, kad tev kaut kas atverās. Jā. Ja nē, tad jā, nu jūs noklausīsiet, baigi interesanti, jā, nu visā tāds baigās idejas, jā. Bet tas, protams, nemaina neko pie manas dzīves un manas domāšanas. Nu, lūk, redziet, cilvēks, kurš ir apveltīts ar šādu iekšēju skaidru skatu, iekšēju brīvību, ir spējīgs panākt, prātam, neaptveramas pārmaiņas pasaulē, gan sevī, gan ap sevi. Un arī par to mēs parunāsim, kā šīs pārmaiņas tiek veiktas un... Kāzas kānā, protams, ir centrālais notikums, bet, nu,
Labi. Bet pirmā zīme ir jūsu izdevuma materiālā. Jūs cerējāt, ka es jums iedošu atrisinājumu. Nē, es jums šodien iedodu tikai noslēpumu. Pamocīt jūs. Kaut kādas sadistiskās tendences es atklāju sevi. Lūk, gribu viņus izstrādāt. Labi. Nolasīšu, pieņemot, ka daži cilvēki nav klāt un klausīsies vēlāk, nolasīšu šo zīmi un tad došu uzdevumu. Tātad pirmā zīme ir no Jāņa evaņģēlija, otrās nodaļas, pirmie 11 panti. Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja, sieviete, kāda man daļa par to? Mana stunda vēl nav nākusi. Viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija nolikta 6 akmens trauki ūdenim pēc jūdas šķīstīšanās paražas. Katrs no tiem 2 vai 3 mēru tilpumā. Jēzus viņiem sacīja, piepildiet traukus ar ūdeni. Un viņi tos piepildīja līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mielasti pāraugam. Un viņi to aiznes. Kad mielasti pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija taps par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, zināja. Mielasti pāraugs tad sauc līgavaini un saka viņam, ik viens cilvēks, vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ir ieskurbuši, tad viņš liek priekšā sliktāko. Bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilejas Kānā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja. Mazi piebildītas. Kāpēc Jēzus, respektīvi, kāpēc mēs lasam, kad pietrūk vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Ir kāda ideja? No vēsturiskā viedokļa. Nu, mēs varam saprast, ka Jēzus māte bija saimniece šajās kāzās, atbildīga par visu. Un, protams, ieaicināts ir līdz ar to arī Jēzus, bet Jēzus iedodās ar saviem 12 apustuļiem. Ups. 12 vīri sēž pie galda, dabiski, ka vīna nav. Un dabiski, ka māte nāk pie dēla un saka, ka viņiem nav vīna vairāk. Nu, loģiski. Tāpēc tieši Jēzus, jūs domājat, viņi nāca tāpēc, lai viņš pārvēst ūdeni par vīnu. Nezināju, ka tāda lieta ir iespēja. Viņi nāk vienkārši un saka, nu, dari kaut ko. Ja es saku, kas man? Vai man vīns jāgādā? Un viņi izdara labu gājienu, viņi saka kalpiem, nu, ko viņš jums teiks, to jūs darat. Bet nav variantu. Kaut kas ir jādara. Un Jēzus kaut ko dara. Ko? Jūs zinat atbildi, vai ne? Jūs zinat atbildi. Nu, lai jūsu domas risinātu, esmu ielicis paralēli no citiem evaņģēliem. Jūs noteikti pārsteigšu šī paralēli, tāpēc, ka paralēli ir no Mateja evaņģēlija 4. Nodaļas 17. Pants, kur mēs lasam tādus vārdus. No šī laika Jēzus sludināja, atgriezieties no krēkiem, debesu valstība ir klāt. Es domāju, nu, ar mācītāju ir slikti. Kas tur ir par paralēli? Bet es jums mazliet palīdzēšu, atgriezieties no grēkiem ir ļoti vājš tulkojums. Īstenībā viens vienīgs vārds ir apakšā, runājām par to pagājušā kontemplatīvajā dievkalpojumā. Vārds metanoietē, metanoija. Un metanoija nozīmē piedošana nekādu neatgriešanos no grēkiem, bet ļoti vienkārši nūsi prāts, metā ir
pāri vai aiz, kas nozīmē pacelties pāri savam prātam. Vai vēl vienkāršāk izteikšos, mainiet savu domāšanu. Mainiet savu domāšanu. Un redziet, ja mēs lasam atgriezieties no grēkiem, punkts, bez maz vai debesu valstība ir klāt, punkts, tad tie ir divi teikumi. Ja es saku, nožēlojiet savus grēkus, uzvedieties turpmāk labi, un debesu valstība ir tūklāt. Bet ja mēs saprotam, ka viņš saka mainiet savu domāšanu, metanoitē, tad mēs saprotam, ka viņš runā nākamajā teikuma daļā par to, kā tad jāmainās mūsu domāšana. Un mūsu domāšanai jāmainās tā, ka debesu valstība vai Dievu valstība ir šeit un tagad klāt. Viņa šeit. Tātad tas, ko Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši, ka Dievs ir darbojies pagātnē pie lieliem praviešiem. Jūs esat dzirdējuši, ka reiz nāks Mesija. Jūs esat dzirdējuši, ka Dievs ir debesīs, un jūs esat dzirdējuši, ka viņš šad tad šo to nosūt lejā. Bet mainiet savu domāšanu. Dievu valstība ir šeit un tagad. Un es uzdrošinos jums sacīt, ka šī ir vistiešākā paralēla. Ar to, ko Jēzus dara Kānā. Un šeit ir es esmu vārds. Jēzus saka, es esmu vīna koks. Jūs, tie zari, kas paliek manī, un es viņā tas nes daudz augļu, jo bez manas jūs nenieki nespēja darīt. Varat padomāt arī par šo tekstu. Bet mans lielais koans, vai varēs sakot, mans fokus, kā es varu jums palīdzēt, ir divi jautājumi. Viens jautājums, kad tieši ūdens pārtapa vīnā? Nesiet ļoti uzmanīgi šo jautājumu. Un ja vēl vajag vien karotīti iesmelt mutē, tad pēc kā garšoja dzēriens? Pēc kā garšoja tas vīns viņa kausā? Padomājiet par to. Un nākamajā reizē tad es pakomentēšu šo pirmo zīmi. No savas puses, un jūs redzēsiet, tur ir daudz interesanti slāņi, par ko domāt un ko saskatīt.